Re, viss ēters ir te! Jēkabpils slimnīcas traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris ir guvis pieredzi ārstu brīvprātīgajā darbā Indijā un tagad kļuvis par iniciatoru akcijai Dzīvo vesels. Tās laikā 5 dienas būs pieejamas bezmaksas roku un pēdu veselības aprūpes konsultācijas un dažādas operācijas. Kopumā plānots nodrošināt pakalpojumus vairāk nekā 400 iedzīvotājiem. Iecerēts, ka akcija kļūs par Jēkabpils slimnīcas tradīciju un mudinās arī citas reģionālās slimnīcas iesaistīties līdzīgos pasākumos. Un ziņo mūsu Latgales kolēģi. Labdarības akcijas Dzīvo vesels laikā Latvijā pirmo reizi iedzīvotājiem veselības aprūpe būs nodrošināta bez maksas. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris kopā ar vadošajiem Jēkabpils, Rīgas un Klaipēdas speciālistiem pacientus konsultēs un operēs no 10. Līdz 15. Augustam. Man tā ir 10. Tiesa, ko tu ziedo no sevis, dod no sevis. Bez atlīdzības no sirds ar prieku. 8 ārsti kopumā paredzējuši veikt 42 operācijas un 400 konsultācijas, no tām 110 veltot pēdu aprūpei, 120 ķirurģiskā rakstura problēmām un 170 locītavu muskuļu izmeklējumiem. Ar ko es vairāk nodarbojos, ir locītavu, saišu, patoloģijas bojājumi, traumas, sakas pēc traumām. Tas ir plecu locītava, ceļa, pēdas un gūšu locītava. Aprūpēsim, kam ir problemātiskas un problēmas kartas pēdas. Tie ir ādas sabiezējumi, plaisas papēžos un pēdas priekšējās daļās. Šie pakalpojumi reģionā ir pieprasīti, rindas ir garas, pāris nedēļu laikā bezmaksas pieraksts jau bija pilns. Šobrīd atlikušas vienap 60 konsultācijām pie ķirurga proktologa. Pēdu aprūpe pieejama visiem, bet pārējie izmeklējumi Jēkabpils pilsētas un tuvāko novadu pensionāriem, cilvēkiem ar invaliditāti vai represētām personām. Šīs operācijas ir ļoti dārgas, tur ir ļoti dārgi implanti, tā saucamie, ko liek iekšā locītavās. Tā kā maksas pakalpojumi, domāju, šie iedzīvotāji kategorija ir praktiski nesasniedzama lieta. Ārsti darbu veiks brīvprātīgi un samaksu nesaņems, taču personāla atalgojumu un medikamentus nodrošinās Jēkabpils un tuvāko novadu pašvaldību, kā arī uzņēmēju ziedojumi 20450 eiro apmērā, bet telpas un aprīkojumu Jēkabpils reģionālā slimnīca. Jēkabpilieši cer, ka turpmāk līdzīgas aktivitātes organizēs arī citas reģionālās slimnīcas. Pieejamību bezmaksas veselības aprūpē veicinot visā valstī. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.